Vai tev bērns kādreiz ir gadījies dzirdēt pasaciņu par dziedātāju kvākiņu? Nē? Nu, tad es tev to pastāstīšu. Kvākiņa dzīvoja kādā dīķītī, pļavas malā. Kādu rītu, kad varžu koncerts jau bija beidzies, kvākiņa palūdz mātei atļauj pastaigāties par asoto zāli. Ej vien, bērns, tikai no stārķa piesargies. Tas mūsu niknākais ienaidnieks, teica māte. Kvākiņa nesāk iztaujāt, kas tas ir ienaidnieks un kāpēc tieši stārcis par tādu kļuvis. Viņa pat nepajautāja, kā šis stārcis izskatās. Priecīgi nodziedāja, labi māmiņ, un ielēca rasainajā zālē. Ak, cik tur bija labi! Vardīte sāka lēkāt šurpu, turpu, un pati nemanīja, kā aizlēkāja tālu prom no dīķa. Te pēkšņi pār viņas galvu pārslīdēja ēna. Ah, cik patīkama satikšanās, noklakšķināja sausa balss. Vardīte paskatījās uz augšu un izbijās. Viņas priekšā stāvēja milzīgs graizni ģērbies kungs. Balts dūnu uzvalks, sarkani lakādi zābaki. Es esmu Vardīte kvākiņa, dziedātāja, Vardīte pieklājīgi stādījās priekšā, bet svešais ir nedomāja nosaukt savu vārdu. Pazīstu. Ir gadījies sastapt vienu otru tavu māsu, viņš vēlīgi teica. Tomēr tu mazā man patīc visvairāk, glaimoja svešais. Manuprāt, tādai skaistulei, tādai māksliniecei pienāktos labāki dzīves apstākļi un dišciltīgāki draugi. Es tev piedāvāju savu pili. Redzi, tur tās slējas augstu virs nokaltušās priedes. Es pats uz saviem spārniem tevi tur aiznesīšu. Tur tu varēsi dziedāt līdz pat mūža galam. Es tevi pavadīšu savām klabatām. Man būtu kāds mazs lūgumiņš, izdvesa pārbiedētā Vardīte. Vai jūs neparādītu, kā skan jūsu brīnumainās klabatas, tad es būtu pavisam, pavisam laimīga. To gan es daru tikai mājās savā pilī, bet ja nu tu tā lūdz, es nespēju tev atteikt, un svešais salocījis garo kaklu līkumu līkumos, nogūdīja galvu sev pār muguru vairāk uz vieniem sāniem un sāka klabināt. Tas tik bija. Pats tā aizrāvās, ka Vardīte pat piemirsa, kad aģidās apvaicājās. Nu, kā patika? Vardīte neatbildēja, viņa jau laimīgi plunčājās dīķī un stāstīja draudzenītēm savu šī rīta piedzīvojumu. Arī māmiņa klausījās. Kvākiņa vēl nebija beigusi, kad māte iesaucās. Muļķīte mazā, tas taču bija stārķis, varžu briesmas. Taisni jābrīnās, kā tu no viņa paglābies. 3 dienas kvākiņa nekā pārā no dīķa, tik nobaidījusies viņa bija. Tad pamazām viss sāka piemirsties, un kādu rītu viņa atkal lūdza māmiņai, atļauj pastaigāties pļaviņā. Māte piekāpās, un kvākiņa sprig projām bija. Pļava nebija nekāda lielā. Vardīte ir nemanīja, kā pārlēkāja tai pāri. Krūmalā sadūrās aci pret aci ar adatainu kamolu. Labdien, Vardīte sveicināja. Sveiks! Nopurpināja adatainais un izstiepās. Vardīte ieraudzīja arī smailu degunu un strupas kājeles. Es esmu Vardīte kvākiņa, dziedu korī, viņa sacīja. Manuprāt, dziedāšana nav nekāda dižā māksla, bet ja nu kādam ir laba balss un viņš dzied, tad labāk dziedāt vienam, lai citi netraucē. Tu kā šķiet esi labi audzināta, Varde, tu man patīc. Piedāvāju tev savu māju te pats zem koka saknes. Te tu varēsi dziedāt netraucēta. Kvākiņa atcerījās stārķi un nodrebēja. Vai tad šis labāks? Cik adatainas kažoks un kādi asi zobi? Nē, ar tādu zem viena jumta to tik nē. Un Vardīte metās prom, ko kājas nes. Pagaidi! Sauca svešais un pukšķinādams tecēja pakaļ, bet Vardīte neapstājās, kamēr vien pār galvu plunkšķēdams nesakļāvās dīķa siltais smaržīgais ūdens.
Kad māmiņa padzieda par šo kvākņas piedzīvojumu, viņai aiz briesmām kājas notirpa. Tas taču bija ēzis, briesmīgākais no briesmīgajiem. No tā, bērni, sargieties pa gabalu, tas nevienai vardei ceļu negriež maltin samaļ. Pagāja dažas dienas, un kvākiņa atkal sadomāja doties ceļojumā. Nē, lūdzās draudzinītes, tagad man vairs nekādas briesmas nedraud. Stārķis pazīstu, es arī pratīšu laikā no tiem paglāpties. Viņa droši sacīja un bezbēdīgi ieleica zālē. No briesmām vardes glābjas ūdenī, māmiņa vēl uzsauca gudru pamācību. Viens, divi, kvākiņi bija pļaviņai pāri un mežā iekšā. Ai, kāds neredzēts ciemiņš mūsu mežā! Sveicināti, sveicināti! Viņa izdzirda lišķīgu balsi. Labdien, es esmu Vardīt kvākiņa, dziedātāja! Mazā ceļotāja steidzīgi nobēra. Viņa bija ļoti nobijusies, jo nebija pagūs pasveicināt pirmā. Viņa taču zināja, ka bērniem pirmajiem jāsveicina visi pieaugušie, bet nu bija sagadījies otrādi. Tas nebija labi. Tomēr svešais liekās ļaunā to neņēma. Pazīstam, pazīstam, daudz esam dzirdējuši. Tu esot pārāk par slaveno dziedoni lakstīgalu. Oh, kā es vēlētos paklausīties! Tā būtu laime, tā būtu bauda, svešais lapatikā plaizījās. Tik sarkana, tik gara mēle, kvākiņai sāk trīciet kājas. Viņa atcerījās māmiņas padomu un bikri teica. Es labprāt, bet lai dziedātu, man vajadzīgs ūdens. To tu vari dabūt, cik vēlies, te pat blakus ir strautiņš, teica svešnieks. Tikai nedomāja izbēgt. Manas kājas ir daudz kārt garāks par tavējām. Nē, es tikai gribu dziedāt, labi dziedāt, neskanīgi nokvakšķināja Vardīte. Bet tikko nokļuva strauta malā, ūdens vien noplunkšķēja, un no viņas vairs nebija nemiņas. Mājās atgriezās tikai pievakarē. Dīķī valdīja uztraukums. Kur bija? Kāpēc tik vēlu? Jāsāk koncerts, bet tevis nav. Vākiņa izstāstīja. O, tas taču bija pats labs kūmiņš, viltīgākais no viltīgākajiem. Kā tu viņu gudrībā pārspēji, brīnījās visas vecās vardes. Es domāju par mājām, par mūsu koncertu. Es centos to nenokavēt, sacīja Vākiņa. Vardes sāka priecīgi kvākšķināt. Pareizi, pareizi, sākam! Un viņas muzicēja skaļāk un līksmāk nekā jebkad. Lai viņām labi skan, bet mēs čučēsim ar labu nakti.